Re! Viss ēters ir te! Šodien apmēram 50 cilvēku bija pulcējušies piketā pie Jūrmalas domes, aicinot pašvaldību nepārvietot Bulduru bibliotēku. Par bibliotēkas saglabāšanu pašreizējā vietā jau iepriekš parakstījušies vairāk nekā 700 jūrmalnieku. Doma norāda, ka ēkas uzturēšanai nepietiekot līdzekļu. Savukārt jūrmalnieki uzskata, ka apkurē nepieciešamie pār 10 000 eiro pilsētas budžetu neiznīcināšot. Bet Bulduru bibliotēkas pārvietošana uz Jūrmalas teātra ēku nodarīs lielu ļaunumu vietējai kopienai. Jūrmalas teātra ēkā pilnā sparā rit remontdarbi. Vēl šodien domnieku komitejas sēdē lēma par papildus finansējumu, tomēr septembrī ēka būšot gatava, un tad uz to būs jāpārcējas Bulduru bibliotēkai. Tikmēr jūrmalnieki šodien pulcējas piketā pie pilsētas domes, aicinot deputātus mācīties lasīt un ļaut citiem to darīt. Viņuprāt, bibliotēka jau sen ir, kas vairāk nekā tikai vieta grāmatu saņemšanai. Tā kā Jūrmala ir 24 km gara pilsēta, tad šie kopienu centri katrā atsevišķā apkaimē ir ļoti, ļoti būtiski. Mēs uzskatām, ka bibliotekās, domēju, bibliotekās ir jāiegulda nauda, nevis viņas jālikvidē. Kā RTV norāda Jūrmalas domē, iemesls Bulduru bibliotekas pārcelšanai un Asaru bibliotekas slēgšanai esot finansējuma trūkums. Šī brīža situācija un arī iepriekš Covid situācija un viss ģeopolitiskā situācija mums nosaka, ka mums ir kaut kas jādara. Attiecīgi paaugstinās izmaksas uz izdevumiem, kas ir elektrība, apkure, gāze šajā gadījumā. Mūsu piedāvājums ir pārvietot Bulduru tātad bibliotēku uz teātra telpām, kuras mums ir renovētas tieši energoefektivitātes dēļ. Teātra strādā tikai pēcpusdienās, jo aktieri ir cilvēki, kas strādā pamatdarbā citur. Un pēc darba nāk pie mums uz teātru, uz mēģinājumiem un veido izrādes. Savukārt apvienojot šajā telpā arī biblioteku, kura strādā no rīta pilnu darba dienu, mēs iegūstam pilnvērtīgāku pašvaldības infrastruktūras izmantošanu. Abām bibliotekām kopā gadā uzturēšanai esot nepieciešami ap 170 000 eiro. Jau 2019. Gadā veicot ēku tehnisko apsekošanu atklājies, ka nepieciešami pamatīgi remontdarbi energoefektivitātes uzlabošanai. Piketētāji gan norāda, ka domnieki nav publiskojuši nevienu uz faktiem balstītu dokumentu un ekonomēšanu uz bibliotekas rēķina sauc par nerēķināšanos ar iedzīvotāju vēlmēm un vajadzībām. Turklāt atrast finansējumu vienas bibliotekas apkurēšanai, esot pavisam vienkārši. Domas budžetā ir paredzēts 150 000 kauguru svētkiem. Vienlaikus doma pasaka, ka viņiem nav naudas, ka Bulduru bibliotekas apkurē, kur maksā 22 000. Kā mēs zinām, tad katru dienu Jūrmalā ieripo divi daudz divnieku. Un ar vienu sestdienu, mūsuprāt, mēs varētu sekt šo Bulduru bibliotekas apsildīšanu. Lēmumu par to, ka Bulduru biblioteka jau oktobrī pārcelsies uz teātra telpām, kur neraugoties uz daudz mazāko tai atvēlēto vietu, domnieks soli nodrošināt tos pašus un pat vēl jaunus pakalpojumus, šodien pieņem kultūras komitejas sēdē. Galīgais lēmums tikšot pieņemts šā mēneša domas sēdē. Sandra Leitāna, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.